Фага, фага, фага. Я что, преступник? Ремень безопасности есть? Там есть? Я что, животное как туда ехать, там сидеть? Не знаю, да? Ну, ты лучше. Фага, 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 фага. Я не животное там сидеть, там ремня безопасности нет. Согласно правилу дорожного движения, пассажир должен быть пристегнут. Есть ремень безопасности? Так, ремень безопасности. Открывай здесь. Открывай машину. Открывай машину. Там нет ремня безопасности. Вы нарушаете мое право на безопасность. Раксто судзи. Судзи бу. Нолейкам лудзу телефон. Priekš jums būs krimināla lieta. Labi. Nolīkam lūdzu telefonu. Tas ir mans īpašums. Nolīkam lūdzu telefonu. Tas ir mans īpašums. Nolīkam. Jūs gribat atņemt manu īpašumu? Negribam atņemt. Nolīkam. Nu, uz kādu pamata? Jūs tiekat aizturēts. Uz kādu pamata? Tāpēc, ka nesaucat personas datus. A u vas net nekakovo prava sprašvat u meņa eti personalnie dannie? Потому что ваши требования незаконны. Курир вас ликумс пар полицию. Ликум ЛВ, сасканер официал публика стесской информации с ликумс. Тас на усайстоши. Узрадет лудзу то официал публикацию. Ликум пар полицию, вестнесы с ЛВ. Фашисты. Ну вот, ребят, посадили меня в эту клетку собачью, без ремней безопасности. Полицаи полностью игнорировали мое требование на, скажем так, передвижение вместе с ними в салоне автомобиля, чтобы я был, ну, в безопасности. Был, я мог и имел бы возможность пристегнуться хотя бы. Ну вот, в данный момент меня привезли на Гоголя. В данный момент меня привезли на Гоголя. В участок полиции юридического лица Латвия Стрепова ехал, это министр Валс полицейс. Ну, будем разбираться. Я не снимаю, я осуществляю видеофиксацию в защиту своих прав. Да. Что? Что написано там? Это ваши внутренние правила, которые распространяются на вас. Вы, кстати, тоже производите видеофиксацию. Так что наши требования друг к другу, по-моему, уравнялись, нет? Ну, очень, ну, это хорошо. Тогда зовите переводчика. Зовите переводчика. Имею право на переводчика. Что? Работник полиции, где ваша фамилия? Почему одеты не по форме, согласно закону? Ладно, мисс, рекша. Кур рекша. Опа. Почти раз. Ну? На каком основании? Зачем? На каком основании вы хотите брать с меня какую-то биометрию? Вы что, фашисты конченые? На каком основании? Я спрашиваю вас. У меня нету никакого... Послушайте, я как бенефициар данной персоны
Но у меня нету никакого законного основания передавать вам свои личные данные, потому что «Шис ипашумс пьедер Латвия с Републикой». «Вайумс ир лице», ой, не лице, «Пилвера, но Латвия с Република», спрашивают что-то от меня лично. «Полоцес дарбинека мир теси вы спрашивает персональный датус». «Када ликуму сакара? Ускоюс балстутес?» «Пар полицию?» Publicēs likumu LV nav saistoši. Lasiet, lūdzu, oficiālu publikāciju tiesisko informācijas likums. Punkti. Otrais pants, pirmā, otrā daļa. Devītais punkts, pirmā, piekta daļa. Lasiet, lūdzu, 16. pantu, pirmā, otru daļu. Un pārējais noteikumu, ceturtu daļu. Oficiālu publikāciju un tiesisko informācijas likums. Jūsu prasības nav likumīgas, tāpēc, ka likums, tas saucamais par policiju publicēts vietnē, elektroniskā vietnē, likuma LV, nav saistoši. Visi tas saucamie likumi, kas izveidoti līdz stājas spēšanas šajā likumā, oficiāla publikas tiesiskā informācijas likumā, vietnē likuma LV vai nav saistoši, vai pēc informatīvi, vēstnesis LV, pēc šajā līkuma, pirms šajā līkumā, informatīvi. Kur ir juridisku speku dokuments? Jūsu prasības nav likumīgas. Šis likums nav atcelts. Kas? Neviens nevar atbildināties uz likumu nezināšanu. Es jums saku, jūs par koaliciju nav atcelts, un šobrīd mēs balstoties uz likumu par... Tas ir publiska oferta. Oferta var noraidīt. Noraidu jūsu piedāvājumu, ka jūsu no, oferta no, skan no juridiska, no juridiska persona pārstāvjiem. Jūs esat juridiska persona pārstāvis. Ja jūs esat pārstāvis, tad lūdzu uzrādiet darba līgumu vai pilnvaru no juridiska persona. Darba līgums. Darba līguma tur ir teiks, ka jūs esat strādnieks juridiskai personai. Un jūsu prasības pret mani nelikumīgi vispār. Neesmu darbinieks, policijas darbinieks vai kas kalpotājs te. Jūs neesat policijas darbinieks. Protams, ka nē. Esmu cilvēks. Jā. Ar sirdsapziņu un smadzenēm, jā. No, tieši tā, tāpēc es jums runāju. Jūsu prasības nav likumīgas. Uzradiet lūdzu likumu. Likumu. Oficiāli publikātos no, mums ir kas? Latvijas vēstnesis. Vai vēstnesis LV? Tāja publikātora nav oficiāli publikācijas likuma par policiju. Ja nav oficiāli publikācija likuma par policiju, jūsu prasības nav likumīgas. Priekš manī, pret cilvēku. Jūs pārkāpāt valsts pārvaldes iekārtu likumu 10. pantu, likumu par policiju 5. pantu. Bet jūs tak sakāt, ka... Un vispār ir... cilvēku tiesību deklarācijas 30. pantu un 6. pantu. Jūs tak vajag pakļauties, pēc tam jūs varēsiet... Pēc kā? Uz kāda pamata es, man vajag pakļauties jums? Kas jūs esat? Es policijas darbinieks, bet kā šis cilvēks. Dokuments lūdzu. Es jums saku, Lorē, kāds prasības par... Pēc tam jūs varēsit... Uzvilkat lūdzu savu masku, ja jūs nesiet pareizi. Jums tāpat vajag uz savu masku uzlikt. Nu tad, ja jūs pārkāpat šo likumu, tad... Jūs tikai... Jūsu prasības jūs vispār nav likumīgas. Jūs pēc tam... Uzlieciet lūdzu savu... Un tur ir distanci, lūdzu, 2 metri. Jūs pēc tam... Lūdzu, turiet distanci 2 metri no mani. Jūs pārkāpat jūsu prasības, ja? Jūs mūs dzirdēt? Negribu dzirdēt, jūsu prasības nav likumīgas. Labi, pēc tam jūs vēl tur pamatu tvērstiskā veidā. Ar savu īstību. Dokumentu jūs jau, ka spūsta zarbi veidā. Ko daram? Jūs esat likuma pārkāpējs. Jā, labi, tad rakstat iesniegumu uz mani. Iesniegumu? Jā, par maniem pārkāpumiem. Где начальник? Кто начальник? Кому писать? Объяснили. Что объяснили? Что ваш? Это я вам объяснил, что ваши. Я человек. Человек, которому принадлежат все права и свободы. Вы хотите их нарушить? Хорошо. Нет, вы я спрашиваю. Пока что выполняйте незаконные требования. Законы, покажите мне законное основание, что вы выдвигаете законные требования. Покажите мне закон. Алло, да, Роберт?
можете предъявить законные требования? Закон подписанный можете показать? Узрадет лудзу паракстито ликому. Арзи могу ун параксто. Каст нес отбил либо. Пашим, проси вам. Аркоран тяж. Спартоку и сизвезет. Ну, мане. Я. Ja. Ну, jūs balstoties uz likumu par policiju, par policiju, ja? Tad uzradiet, lūdzu, oficiālo publikācijas. Labi, labi, nav parakstītu. Uzradiet, lūdzu, pašu likumu valsts, Latvijas vēstnesis, oficiālo publikāciju. Likums, ne grozījumi, bet likums. Latvijas vēstnesis, likums. Redziet, likums par policiju. Tas ir nav saistoši. Es varu jums parādīt. Jūs mani nepārtrauksiet šoreiz. Šeit ir likums par policiju. Apakšā. Oficiālais izdevējs Latvijas vēstnesis. Jūs parādiet lūdzu paša publikatorā. Tad vietnē Latvijas vēstnesis likums par policiju. Uz žoga arī var norakstīt kaut ko. Tas ir informatīvs. Tas likuma LV nes informatīvais raksturs. Informatīvais raksturs. Ja Pornhub nes informatīvais raksturs, tas nav nozīme, kas tas ir obligāti jāpild to, kas tu rada. Kur tieši? Pornhub vai SS.com, vai ne? Es nezinu, tādus neizmantoju lapas. Es jums teicu, tādus lapas ir. Ну, кас, мана зинашинас, не, ну и что, мои знания ничего не говорят об этом. Ну, лапи там стали зинашинас. Дальше что? Аркот, я еще трудно еще говорить. Так, парадию, так о чем? Что ты мне показал? Ликому. Каду ликому? Пар полуцию. Ты ману узради только билды. Билды. На кой вы салатес? Эс? Э. Грибу узнать, у скады памяты, эс, айстер, ну, задерживай. Что? Что ты мне объяснил? Ну что? Ну что, ты хочешь выяснить мою персону? Я не имею права даже действовать, взаимодействовать от имени этой персоны. Потому что у меня нет доверенности от юридического лица Латвии с Республики, Курупастов, Валскассе, Латвии с Республики, Валскассе, юридическая персона, Лейкоду. Ну? То есть, Ари, поставись юридической персоной, но? Валсполиция. Tas šitais likums attiecas tieši pret tevi, ne preč mani. Tu rakstis personam, neesmu persona, esmu dzīvs cilvēks. Tas manas tiesības saskaņā ar vispār cilvēku tiesības deklarācijā 6. pantu. Ikvienam ir tiesības tikt atzistam kā personu likuma priekšā. Es jā, es neatzistu sev personu. Tas ir kaisāt, ka jūs neesat personu. Tieši tā, neesmu. Ir tiesības. Ir tiesības tikt atzīstam, ja? Bet neesmu, izmantoju savas tiesības. Saprotu? Esmu cilvēks. Neesmu persona likuma priekšā. Un pirmkārt, likuma nav. Es gribu teikt, jūs esat ārpus likuma. Jums nekādi likumi jūs neesat. Ārpus jūsu jurisdikcija. Saskaņā ar likumu, augstākā par neatkarību, ja? par Latvijas Republiku neatkarību, augstākā padomu nolēma atzist starptautiskās tiesības prioritātes nad nacionālajiem zakonami. Saproti? Prioritāte. Starptautiskās tiesības vispār ir tiesību cilvēku deklarācija. Tas ir manas tiesības. Tikt atzistam par personu vai ne? Esmu dzīvs cilvēks. Tu gribi parkāpt manas tiesības un piespiet karto, lai karto uzspiež man, lai atzist sevi par personu? Nē. Nē, tu datus vien... Nu, cilvēki, kādas datas tev pateicu? Man sauc Valentīns, Valentīna dēls. Cilvēks, saprati? Cilvēks. Cilvēkam aizliek piešķirt kaut kādu numuru saskaņā ar Ņurbergu tribunālu. Tas ir noziegums pret cilvēciski, pret cilvēka. Parādiet to. Ko? Man nav nekādas, nu, bļēr. Es lanu vārdiem lūdzu. Un miņā nietu, tu saprat krieviski, ja? A likums ir par lamašanas? Krievu valoda ir? Visās valodās.
Nevajag lietot necenzētus. Pagā. Necenzūras? Necenzētus. Necenzētus vārdus? Jā. Kādus? Kādus vārdus? Lama vārdus. Lama vārdus. Kur likums paradi lūdzu? Ir? Pase. Leigurs, policijas Leigurs. Pase, tas ir persona. Pirmkārt, šeit ir Latvijas vēstnesis, redziet? Latvijas vēstnesis. Jā, tas ir oficiāls publikācijas. Jā. Jā, redziet, sestais pants. No? Jūs latviski mākat lasīt? Personas. Es tev teicu tev, personas, neesmu personas. Sveiki. Lūdzu, tas maks. Ko jums piedāvāt man? Cienesim viens otru. Nē, jūs neciniet mani. Labi. Manas tiesības. Labi. Latvijas Republikas īpašums, tas ir, klausies, pase, tas ir persona. Pase, tas ir persona. A šita persona kam pieder? Latvijas Republika, tas ir Latvijas Republikas īpašums. Neesmu īpašums, esmu tikai turētājs. Un man nav nekādas tiesības dot citam svešu īpašumu. Īpašumu nav personas kādu. Paga. Dzimšanas dati. Pase. Jums dzimšanas dati ir, a? Dati? Dzimšanas. A kāds sakra, tu prasi man kāds datus, ja tu esi pārstāvis juridiska persona. Kāda sakara juridiska persona prasa no cilvēka kaut kāda uz publiku, uz publiskam, nu, prasa kaut kā uz, nu, kaut kā. Mēs jums parādīju, uz publiskam tiesībām, nu. Tas jūs privāti, jūs izvirzat pret mani savas privātās tiesības, ja? Komerctiesības? Nē, es paga. Man nav pienākuma tev kaut ko dot. Nav. Es patīk pārtraukt, ja visu laiku cilvēku. Jūs neļaujat mums runāt. A jūs pārkāpat manas tiesības? Parādiet, kurā vietā ir jūsu tiesības pārkāptas. Parādiet likumu, kuriem esi pārkāptas. Palasiet, lūdzu, Nē, vispār tiesību deklarā, cilvēku tiesību deklarāciju. Jūs man prasat parādīt, parādot jūs tad likumu. Man ir etērā. Jums ir... Jums ir Es zinu, telefonu, zinu, kas man etērā. Vai kompjūters, jūs varat palasīt. Ja jums ir interesanti. У каждого есть право на признание своей правосубъектности. Не сопроту. Фашист. Es runu, es jautāju. Vai tu esi fašists? Tu esi kā policijas darbiniekam, tev jāzina gan krievu valdu, gan latviešu valdu, gan angļu valdu. Jā. Bet es tikai runāju latviski. Tikai? Jā. Kāpēc? Kā tu vari strādāt policijā? Ja cilvēks krievu valdu, cilvēks prasa tev palīdzību, tu nevar palīdzēt viņam? Labi, ja jūs nesniegsiet savus datus, tad mums vajadzēs pārmeklēt jūs. Tas arī būs vēl viens pārkāpums no jūsu puses. Ja jūs tā uzskatāt, rakstiet uz mums iesniegumu. Jūs vienkārši nepakļauties policijas darbinieku. Tā jau būs nepakļauties. Da, ja nepačiņājuši, patamu šo vaši pravilā nav likumīgi. Ja jūs tā uzskatāt, tad jūs varat došķi. Nu tad vedat man lūdzu. Vedat. Nē, es, ja ne, tas nav filmēšana, tas ir fiksācija. Tas ir fiksācija. Tas ir manas mans. Tas ir mans īpašums. Noliekam mantas. Tas ir mans īpašums. Mans. Jums nav tiesības. Uz ko? U vas niet prava zabirāt moju imušu. Mēs neņemam, mēs jūs pārmeklāsim. Uz kāda pamata? Par to, ka jūs nesniedzat savus datus un atsakāties arī veikt biometru. Tos, vai hatīte narušāt nasīlē mēs šis apuskāt? Es paskatrāt jūsu personību. A pričom tūt mūji karmāni? Vai izņājate? Biometriju veiksim?
Какую? Не. Uz kādu, kādu sakara? Dokumenti jums ir līdzi. Какая вам разница, что у меня есть? Документы, jums ir personas līdzi. Я вам еще раз говорю. Я вам еще раз говорю. Я не имею, у меня нету полномочий передавать имущество Латвийской республике. Так, šis īpašums, пидер, Латвийская республика īpašums, saprotiet? Es esmu tikai turētājs, turētājs. To visi labi zin. Un nevaru ņemt atbildību par šo īpašumu, par to personu. To mēs zinām, bet vai jums ir līdzi dokuments personu apliecinoši? Nav. Nav? Personas kādu savu zināt? Savu? Nu, ne jau manu, savu. Savu? Cilvēkam nav personas kodu. Dzimšanas datumu savu ziniet? Kādas sakara jūs prasiet man? Jūs pārstāvis juridiska persona ir pārstāvis. Neuzradat savus pilnvaras. Jā, pavamošajā davai svoji, pažalostā. Jūs zināt savus dzimšanas datus? У меня есть право на молчание. Jūs savus dzimšanas datus ziniet? Man ir tiesības nedot liecības pret sevi. Jums ir tiesības dot datus. Jums ir pienākums dot datus, ja policijas darbinieks prasījām sēdās savus datus. Valsts samlokos. Jā. Jūs sapratat, cilvēkam nav personas kodu. Nav. Dzimšanas datums jums ir? Jūs esat, jūs esat pārstāvis juridiska persona. Līgumā man ar jums līguma nav. Jūsu prasības pret mani nav likumīgas. Neesmu persona. Pēdējo reizi teikšu jums. Neesmu persona. Man ir tiesības nedot liecības pret sevi. Viss, punkts.